Re, viss ēters ir te! Ja mēneša laikā likumā skaidri nenorādīs, ka skolotāja algas pieauguma varēs sagaidīt jau septembrī, tad nākamais mācību gads visticamāk nesāksies kā ierasts. Skolotāja arotbiedrība šodien lēmusi pieteikt beztermiņu streiku septembrī. Pedagogi norāda, ka politiķu mutiski izteiktiem solījumiem neusticis un uzstāja, lai solīties algu pieaugums būtu ierakstīts likumā un temata attīstībai seko Vita Anstrate. Pēdējo mēnešu laikā izglītības darbinieku arotbiedrības padome sanākusi uz daudzām ārkārtas sēdēm. Neskaidrība ap to, vai algu pielikums būs jau šogad vai vien nākamgad janvārī, likusi skolotājiem nevien piketēt pie Saeimas, bet novedusi arī līdz balsojumam par streiku. Jā, mēs emocionāli visi esam par streiku un esam gatavi arī streikot, bet šajā gadījumā, kad ir tik smagi un mums tiek solīts un tiek dots un tiek ņemts, faktiski jau ir tā, kad ir pazemojoši streikot par šiem 40 eiro. Saskaņā ar iepriekš apstiprināto pedagogu darba samaksas pieauguma grafiku, minimālajai algai par pilnas slodzes darbu no septembra būtu jāsasniedz 750 eiro, esošo 710 eiro vietā. Politiķi sola, nauda algām esot atrasta. Te gan jāpiebilst, ka vēl vakar valdības rīcības plānā gan bija ierakstīts, ka algu pielikums būs vien 2020. Gadā, taču tā esot bijusi vien tehniska kļūme. Klausoties ziņās, ka ir pieļautas tehniskas kļūmes, un visi cilvēki uzskata, ka tā ir jau publiska ņirgāšanās par pedagogu kā tādu vispār. Un aiz slēgtām durvīm arotbiedrība balsoja, ka streiks būs. Skolotāji lēmuši beztermiņa streiku rīkot septembrī, tad arī pilnībā tiks apturēts mācību darbs, un skolotāji nepieskatīs mazāko klašu skolēnus. Arotbiedrība gan politiķiem dod mēnesi laika, lai likumā ierakstītu, ka algas būs. 16. Maijs ir tas datums, līdz kuram ir jābūt veiktiem attiecīgiem visiem grozījumiem normatīvajos aktos, un ja tas neizpildās, tad no 2. Septembra ir beztermiņa streiks. Neliekšos, ka bija divi padomes pārstāvi, kuri gribēja, lai ir brīdinājums streiks maijā. Tikmēr izglītības ministri jau tagad zina teikt, ka šo prasību neizpildīšot. Tas būtu nedaudz par agru izdarīts. Vēl esot jātiek skaidrībā ar skolu tīkla sakārtošanu un virkni citiem kritērijiem, kas ietekmē skolotāju algas. Šajā brīdī izglītības un zinātnes ministrija neredz šo te vajadzību, grozīt ministru kabineta noteikumus. Ticēt vai neticēt, tā ir katras organizācijas, tiksim, lieta un iespēja, un noteikti arī dzēna katra organizācija var rīkoties savā ieskatā, kā ir labāk sasniegt noteikto mēķi. Skaidrība par skolu tīkla reformu būšot maija vidū, bet vien jūnijā plānots mainīt budžeta pozīcijas, lai algas pielikums septembrī būtu. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.